man patīk laicīgi piecelties, un pirmais, teiksim, ko es daru, tad es paņem kārtīgi iztaipu muguru, rokas augšā. Tikai rokas augšā, jā, un tā iztaipu. Uz vienu pusi palocīties, kārtīgi izstiept, jo, nu, tomēr nakts laikā mēs nekustamies tā kā pa dienu. Tā viduklī mazliet mēs paliecamies un vienkārši stiepjam rokas tā virs galvas. Cenšties. Rokas augšā tā kā saliekam. Cenšties, jā, pēc iespējas augstāk spiest grieztos. Jā, nē, es kustējies pa nakti, tā kā ir jāieloc gan locītājus. Tagad mēs ēkoņos saliecam un rim... Pāpļojam roku locītājus. Plauks, tā kā durītais plauks un pāpļojam locītājus. Jo katrs mēs darām savu darbu, citam ir daudz jāraksta ar pilspalu varbūt, tāpēc jāiesild. Varam ēkoņus uz iekšu. Arī tāpat tās uz iekšu. Uz iekšu mēs riņķojam, jā, un tad uz ārpi. Jā, jā. Tagad tā rokas ir saliekts elkoņos, un mēs riņķojam abas rokas uz abām pusēm elkoņos. Tad varam rokas pāpļot. Tagad ir plecā, mēs apļojam pēc kārts, jā, vienu roku, jā, vienkārši pleca tajā, lai pleca locītāju, jā, tā kā iesildīt. Taisni, tagad mēs apļojam vienu roku. Vēl mēs kaut kur studijā neapgās. Netrāpīt pa poltu vai mikrofonu. Paņem? Lai tie muskuļi bišķi pamostās, lai viņi gatavojās dienai, dienas skrējienam. Nu, man aktuālā tēma, muguras izapļošana, izriņķošana. Lā, rokas taisnas priekšā. Un tupjamies lejā. Un tupjamies lejā, lai ceļi, nu, ceļi būtu taisni. Neierūsē, jā. Un lai 90 grādi dibens uz aizmuguri, jā? Jā, jā. Mēs atbalstamies pret galdu, un mēs vienkārši tā paši, tas, kas pret zemi, šitā ir vieglāk. Tikai vieglāk kā režīmā. Šitā pret gultu arī. Cik reiz? Cik var? No rīta jau. Cik var? No rīta jau, es domāju, nevajag pārteikties.